maska uzliek kaut kādus noteikumus. Kas es gribu zināt tāds. Es gribu, lai jūs mani tādu redzat. Es gribu, lai jūs mani tādu redzat. Nu, jā, varētu teikt arī tā. Un vai nav tā, ka reizēm tas, ka es gribu, lai jūs mani tādu redzat, tomēr izdara arī kaut ko labu, ka nu, ja es gribu, lai jūs mani tādu redzat, tad man ir tā jārīkojas. Un man ir jādara tas labais, un tad tomēr tā maska kaut ko arī iedzīgu sabiedrības labā. Ja tas cilvēks izdara kaut ko labu, tad ir labi, bet ja viņš tikai pasaka kaut ko labu, bet reāli neizdara, tad atkal sanāk šķēris. Tas ir krustcels atkal, pa kur ceļies, ja, ja tā var jau būt, ka maska iespaido tik pozitīvi, ka viņš arī izdara labu, viņam mainās arī apziņa, un beigās tā jau vairs nav maska, viņš šo lomu pieņem. Un varbūt turpmāk arī dzīvot. Nu tātad, mēs tiekamies 17. novembrī. 16 minūtēs. Tā lai maģiski mazliet. Nu, tad arī būs tālāk. Kur mēs tiekamies? Grāmatnīcā Globus, Baļņu ielā. Vecrīgā. Vecrīgā, jā. Maskosimies Vecrīgā. Maskosimies. Jā.